Ar ekspozīcijas izveidi par godu hercoga Jēkaba jubilejai tik viegli nav gājis. 400 gadu lielais laika posms ir pietiekami ilgs, lai daudz kas būtu aizgājis nebūtībā. Pateicoties Kuldīgas Vācu pamatskolas skolotāja Valfrīda Fromholda Treja vēstures pētīšanas entuziasmam pagājušā gadsimta 30. gados, šobrīd mēs varam gūt priekšstatu par hercoga pils izskatu. Ko mēs arī izrādām pirmo reizi, tās ir skaistās kartes 17. 18. Gadsimta, ja, kuras ir ļoti krāšņas ar tādiem skaistiem skatiem, kuri ir pilsētu ģerboņi, kuri ir visādas vinietes. Hercogists laiks Kuldīgā atverts plašāk, arī pirms un pēc Jēkaba valdīšanas. Tas ir no 1561. Līdz 1795. Gadam. Līdz ar to mēs varējām parādīt arī tādas unikālas lietas, kā Kuldīgas pilsētas piedogus, lielo un mazo piedogu, kas ir tādi unikāli materiāli, kur mēs redzam uz Kuldīgas biržģermeistara zīmogu pilsētas ģerboņu ar Svēto Katrīnu, un mazajā spiedogā tika lietots tikai rats no pilsētas ģerboņa. Te ir arī saules pulkstenis no 1702. Gada, kas atrasts pilssarga namiņa sētā. Daudz muzeja krājumā ir krāšņu podiņu. Ir pamats uzskatīt, ka Kuldīgā ir bijusi šo podiņu izgatavošanas darbnīca. Uzmanību piesaist arī grēzna lāde. Mēs visu laiku esam uzskatījuši, ka tā ir Kurzemes hercoga vērtslieta lāde, jo lāde skaista, izgreznota ar ziloņu kaulu, iespējams, ka gatavotajā laikā, kad hercogam Jēkabam bija kolonijas Gambijā, Rietuma Āfrikas krastā, kur arī tā ziloņu kaula varēja iegūt. Bet skatoties grāmatā par aptieku vēsturi, tāda paša veida lāde tiek nosaukta par ceļojošo aptieciņu. Tā kā ļoti iespējams, ka hercogam šī lāde varēja kalpot arī par ceļojošu aptieciņu, kuru ņemt līdzi dažādas zālītes, pulverīšus, kas nu bija nepieciešams. Izstādē ir arī fotogrāfijas, kur šodien parāda ēkas, kuras saglabājušās no Jēkaba laikiem. Viena no tām ir hercoga aptieka. Vēsturiski pierādīts, ka pirmais aptiekārs Kuldīgā jau 1622. Gadā ir ieradies, un katram no aptiekāriem bija no hercoga jāsaņem patents aptiekas atvēršanai, jo tomēr tolaik aptiekāru gatavotās un pārdotās zāles bija diezgan stipras. Jā. Un tad arī kuram katram ar to nebija ļauts nodarboties. Un droši vien tāpēc arī šis nosaukums ir iegājis, ka tā ir hercoga aptieka. Kaut gan tāda īsta hercoga galma aptieka bija tikai Jelgavā, kur, teiksim, hercogs pats apmaksāja aptiekārām zāļu iepirkšanu, ja, tā kā šī Kuldīgas aptieka ar aptieku bija tīri privāta, ja vienīgi, ka viņam bija tas patents izņemts. Tikpat kā nekas nav saglabājies no senās ordeņa pils, no lietiskiem priekšmetiem ir 16. Gadsimta otrās puses durvis, kas gatavots manierismu stilā. Viņas mēdz saukt arī par mēra durvīm, jo mēs šeit redzam, ka durvīs ir tāds actiņa. Un stāsta, ka tajos laikos, kad Kuldīgā plosījās mēres, aiz šīm durvīm piliesot mēres slimnieki novietoti. Un tad pa to atstiņu paraudzījās, kas tajā istabā notiek. Hercogi parasti laulājās ārzemēs, bet vienmēr notika jauno hercogieņu ieviešana Kurzemē, un tad no Kuldīgas pilī bija lielas svinības. Vairākas dienas līksmojās visu pilsētu. Arī tād bez salūtiem neiztika. Šādi te lielgabali tika pielietoti. Viņi nav domāti kā aizsardzībā jau, lai darītu kādu postu, bet tika tiešām trūksni. Šī ir mana mīļā dzimtene. Tā par Kuldīgu sacīs hercogs Jēkabs. Lai kur arī nebūtu aizveduši viņa ceļi, daudz dzīves svarīgākie brīži ir notikuši tieši Kuldīgā. Sižetu veidoja Ieva Benefelda un Alans Peršavits.